Re, viss ēters ir te! Bet jau rīt mēs zināsim tā mūzikas izpildītāja vārdu, kurš dosies pārstāvēt Latvijas 66. Startautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Turīnā. Kā zinām, to izraugāmies Latvijas televīzijas dziesmu un izpildītāja konkursā Supernova, kam jau tikpat kā ir pienācis fināls. Rīt vakar par ceļazīmu uz Eirovīziju cīnīsies 10 pusfināla uzvarētāji un arī Miks Dukurs vēl klāt viņiem. Jā, viņam nolems ļaut piedalīties, jo pusfinālā viņa dziesma neparedzēta tehniskas kļūmes dēļ izskanēja bez iecerētas skaņas efektiem. Nu, tas varēja arī balsojuma rezultātu ietekmēt bez šaubām. Bet šorīt mums pievienojas Supernovas tiešraides vadītāja Ketija Šenberga un Laurijs Reinīs. Labrīt! Labrīt! Tā frāze šovs var sākties, ja tu viņu lietos arī rītdien. Jā, vai... jā, tā jau pirmas frāze. Mēs jau balsošana ir sākusies. Jā, tās... bet vēl nevēl. Oh, jā, mēs šovs var sākties neteicām. Balsošana ir sākusies un sāksies arī rīt. Ja tām pirmas frāzēm nav kaut kādas tur blakus tiesības ķepus vai kaut citu, kaut kādu, jā, jā. Mēs neko nezinām. Kas ir noskaņojums pašiem ir? Arī satraucaties vai jau viss mierīgi? Meitenēm priekšroka, tāpēc, ka man vēl ir noskaņojums, kad ir agrs rīts un visu cieņu jums, ka jūs esat augšā. Paldies. Un tik labi izskatāties. Vienmēr labi izskatāties. Bet, nu, protams, ir liels satraukums tieši tāpat kā pirms nedēļas, jo šis ir atbildīgs vakars. Nu, jau vairs nu, nekur, jo jā, iepriekšējā sestdienā mēs zinājām, ka būs vēl fināls, un tad jau vēl varēsim vēl kaut ko pieslīpēt un izmainīt. Tad rīt jau viss notiks pa īstam. Rīt lielais fināls, 11 finālisti. Un, protams, ka skatītājiem šīta lielā atbildība nebūs viegli. Nebūs viegli izvēlēties, kurš galā pārstāvēs Latviju. Kā jūs teikt, cik liela dažādība ir rīt vakarā izskanēs? Tas ir. Oi, tad, kad es klausījos dziesmas pirmoreiz tikai dziesmas, man pat nebija nevienas favorītes, es nezināju. Man bija pat viena alga, kura dziesma uzvarēs, jo es neredzēju nevienu uzvarētāju dziesmu. Piedodiet. Bet tad es noskatījos pusfinālā priekšnesumus, un tad sāka izkristalizēties. Un pat dažādība, tā par ko tu jautāji, es varēju ieraudzīt. Un, likās, ka visi varbūt uzvarēt. Jā, mums ir dziesma latviešu valodā, piemēram. Mums ir riktīgi disko dziesma. Vairākas grupas. Jā, ir grupas. Solisti. Tā kā ļoti, ļoti liela dažādība. Un, bet, protams, svarīgākais ir jūsu skatītāju atbalsts un balsis, jūsu balsis. Un šeit mēs varam atklāt tad nelielu intrigu, ne intrigu, bet, nu tas, ko neviens nemaz nezināja. Pirms fināli, ja, tāds, jā. Kā, nu, tu saki. Tā. Jā, nu, tā intriga un tas... Miks Dukurs būs, jā. Miks Dukurs, jā, tā intriga, tur jau noslēpmenīts plīvurs ir kritis, visi jau zina, ka Miks būs un cerēs uz rezultātiem. Bet tas, mēs priecājāmies par to, cik liela bija skatītāja aktivitāte pusfinālā. Mēs uzzinājām, ka kopumā par visiem dalībniekiem tika saņemts apmēram 100 000 balsis. Oho! Tas ir ļoti labi. Fantastiski! Tas nav zvani, bet tas ir balsis, bet vienalga, tā ir liela aktivitāte. Mēs ceram, ka finālā skatītāji balsos vēl aktīvāk un izvēlēsies to galveno vienu, kas pārstāvēs Latviju šogad Turīnā. Tur es saprotu, ka tur neierobežots skaits. Izvanu, izziņu, jā, tur var telegrafēt, jā. Tā kamēr tev bet es negribu ticēt, ka viens cilvēks nozvanīja 100 000. Nē, viens nē. Bet es domāju, ka varbūt tā neierobežotā zvanīšanas iespēja, nu tas nav bedrus, ka tad kvalitatīva publikas spektra aptveršanas vietā, ka tur vienkārši tādas fanu lojalitātes un aktivitātes un... pašaizliedzības tests iznāk. Nu, kam nu ir tie lielākie fani? Jā. Tiem nu, būs tie lielākie fani. Bet nu, gadā ziņā jā, varēs balsot, atbalstīt, būs tāpat skatītāju un žūrijas balsojums. Būs vēl vairāk pārsteigumu, jo fināls ir fināls. Un mums būs viesi tepat no kaimiņiem. Jā, jo kas ir ļoti interesanti, ka kaut kā ir sakredis, ka visās trīs Baltijas valstīs fināls notiek vienā dienā rīt. Gan Igaunijā, gan Latvijā, gan Lietuvā. Mēs viņu uzvarētājus vēl nevaram paaicināt. Nē, bet mēs... Viņam arī ir tur Supernovas un Supernova. Igaunijā ir ēsti laulija, Igaunijas dziesma. Un Lietuvā ir, tur atkal mostamies, aizmirst, kā tas bija lietuviski. Bet jā, no Igaunijas uzstāsies Uku Suviste, kas pārstāvē pagājušajā gadā Igauniju. Un ieguva savā pusfinālā 13. viesu. Un no Lietuvas būs grupa The Roop, kas lielajā finālā ieguva 8. vietu. Un viņi abi divi, gan Uku, gan Roop, gluži tāpat kā mūsu Samanta, arī divus gadus piedalījās. Nu, tikai viņi valstīs bija jāpiedalās katru reizi finālā un skatītāji viņus abas reizes aizsūtīja. Rīt viņi būs atsūtīti uz Rīgu. Un tā lielā skatuves pieredze, es par to gribētu parprasīt, tomēr pašam viņi ir. Nu, cik gadi jau? Atceries vispār. Cik gadi ir pagājuši? Jā.
Nu, nevis jā, tev, cik gribi norādīt. Atzīsties tagad. Kops Eirovīzijas. Mēs uz pieredzi gribam uzsvērt. Mana pieredze bija pirms 19 gadiem. Šeit pat Sema? Šeit pat tālajā Rīgā. Sems, ne? Televīzijā. Nu, jā. Es domāju, lielajā Eirovīzijā tu esi bijis. Jā, jā, 2003. Gadā Fly Hello from Mars mēs bijām. Šaus Hanzas ielas kolosāls izbraukums. Tas tik bija pasākums. Kā tas mainīja tavu dzīvi? Tikai uz labu. Man neko nemainīja tavu dzīvi. Pat ja mums negaida iesko spoža ar Fly toreiz, bet mēs ieguvām daudz jaunus fanus, kas joprojām seko līdzi, un mēs katrs turpinājām savu karjeru, jo mēs vienkārši turpinājām strādāt. Droši nāks uz to, ko rītdienas uzvarētājam to ieteiktu noteikti nepalaist garām un paņemt no šīs dotās iespējas. Kas ir svarīgi tajā brīdī, kad viņi uzskar skatuves, nu tad ar to savu finālu dziesmu? Man šķiet, ka jāparāda rītdien, bet neko tur vairs nevar mainīt, visi jau ir izdomājuši, ko viņi vēl darīs. Jau kaut ko var vēl varbūt kaut ko var, bet jāparāda mums tas, pēc iespējas tuvāk, ko ieraudzīs visa Eiropa lielajā Eirovīzijā. Lai mums nav pārsteigumi, lai mēs skaidri zinām, ko mēs sūtam. Un lai mums patīk tas, ko mēs sūtam. Jo tas, man liekas, pats galvenais. Pat ja tev iet labi vai slikti, bet ja saviem cilvēkiem patika tava uzstāšanās, tad tās mīlas un vērts nav tik lielas. Nu, vienalga Eiropa sapratīs, nesapratīs, jā. Galvenais, ka pašiem mums patīk. Jā, jā. Esam godīgi pret sevi. Jā, bet ja mums pašiem nepatīk un Eiropai nepatīk, tad ir tā. Tad jau vispār. Jā, man liekas, vēl ļoti svarīgi parādīt to, ka pašam deg acis, deg sirds. Jā. Un... jā, noteikti. Ka tu gribi, ka tev patīk dziedāt, tev patīk būt uz skatuves, un tu gribi atdot visu to skatītājiem. Un ka tevi to priekšnesumu saprot gan mazā ciematiņā Kiprā, gan pie Ziemeļpola, kur Norvēģija beidzas. Kad kaut kāds tās vēstījums un šovs ir tāds, ko visi saprot. Būs kaut kāds īpašs šovs rezultātu paziņošanai, vai ka beigsies, saskaitīsiet, nosauksiet un tad viss. Gan jau mēs kaut ko izdomāsim, vai ne? Ketī pie katra 12. Metīs nost kādu apģērbu galā. Tā, mums te ir rīta raidījums, ja ceturtdienu ieslēgs, ja? To pēc pussakts jau droši vien gadīs. Sadalījuši, bet nu gan jau mēs kaut ko izdomāsim. Tad varbūt labs kaut ko metīs. Varbūt, bet katrā gadījumā balsošana būs tāda pat kā pusfinālā. 50% skatītāji balsos un 50% žūrijā. Kas ir žūrijā, to mēs nezinām, godīgi sakot. Nu, jums arī noteikti funkcionalitāte tieši tāpat 50% Lauris, 50% Ketija un tad vēl. Un viss galvenais ir skatītāji, jo mēs tiešām gribam rītdien jums dāvāt labu vakaru pie televīzijas, tā kā visiem ir jābūt pie televizora ekrāniem. Es nezinu, pasūtiet picas, itāļu vīnus, jo mums būs tā kā itāļu ballīte. Pārmērīga alkohola lietošanai ir kaitīga ietekme. Es gribēju teikt bezalkoholiskos vīnus. To vajadzēja trīs veids pātrināt. Paldies, ka atnācāt. Nu ko, lai jūs arī dimd. Būsiet rīt, jā, pie televizora. Mēs būsim otrā pusē. Zvanat, sūtat triecienu izziņas. Mēs gaidīsim, jā. Un neesiet vienaldzīgi. Kadra katrs savā pusē būsim. Sarunāt. Lai so. Supernova, 12. Februārī. Tātad rītdien jau vakarā pēc 9:21 LTV1 arī replay, LTV7 savukārt ar surdo tulkojumu. Un tad LSM un YouTube kanālā 16+, jauniešu LTV platformā. Tur tad vēl tādas citas neoficiālās aizkulises. Sarunājāmies ar Ketiju Šenbergu un Lauri Reiniku šobrīd par super.